Rīgas sabiedriskā transporta pieturvietas ar nojumēm tas nav tik vienkārši, kā izklausās. Taču ir skaidrs, tās rīdziniekiem vajag, apliecina iesaistītās puses. Pašlaik Rīgā pieturvietas ar nojumi galvenokārt nodrošina viens uzņēmums – JC Deco. Rīgai ar uzņēmumu ir divi līgumi. To doma ir vienkārši, viņi tās uzliek, apsaimnieko un uz tām var rādīt reklāmas. Viens no līgumiem beidzas šā gada augustā. Diemžēl doma nekur nav pavirzījusies ar to, kas būs tad, kad mums beigsies šis līgums. Ja? Mēs šobrīd uzsākām projektu uz demontāžu, bet mēs vairāk kārt arī teicam domai, ka mēs esam gatavi, ja atradīsim juridisku kopsaucēju, līdz parādīsies pilsētai kādas citas pieturvietas. Mēs esam gatavi, protams, izskatīt. Tas nozīmē, daļa pieturas ar nojumēm augustā varētu pazust. Tomēr nav tā, ka doma neko nedara. Kopš 2022. Gada doma jau divreiz mēģinājuši šo jautājumu sakārtot, taču bez rezultātiem. Galvaspilsēta vairāk kārtīgi konsultējusies arī ar konkurences padomi. Ja Rīga vēlas turpināt slēgt līgumus ar JC Deco, tad ir jāievēro noteikumi, piemēram, jāpiesaista neatkarīgs vērtētājs. Valstī pašvaldībām un valsts un pašvaldības kapitāla sabiedrībām nodrošināt brīvu un godīgu konkurenci. Ja? Tad šī te, konkurences neutralitātes neatbilstību vai pārkāpumu novēršanu konkurences padomu galveno kārtu veic caur pārrunām. Tomēr padoma uzsver, ka līdzinājā komunikācija ar Rīgu ir bijusi veiksmīga. Taču kāpēc pēdējie divi mēģinājumi noslēdzās bez panākumiem? Lielākajā daļā valsts šādi projekti tiek realizēti privātās partnerības ietvaros. Nevis kā Rīgas doma ir tagad gājusi pēdējos divas reizes, tad viens bija izsola, ja, kurā neviens nepiedalījās, jo izsolas noteikumi nebija atraktīvi un saturēja virkni risku uzņēmējiem, kuri nevēlējās investēt, tiksim, piedalīties šajā izsolē. Arī tagad norisinās konkurss, kas ir jau domas trešais mēģinājums par aptuveni 500 pieturvietu ar nojumu iegādi 5 miljonu eiro apmērā. Pieturvietām ir jābūt, jā. Mēs neizskatām pat variantu, ka varētu atstāt rīdzinieks bez pieturvietām. Bet, skaidrs, diemžēl, šis ir ar tādām dziļām vēsturiskām, tiesiski savirpinātām sekām, jā, dažādi tur līgumi savērti, jā, no kā nav tik viegli izkļūt. Bet pietiks laiks viņus arī tā arī uzstādīt līdz šim augustam? Pagaidīsim tos piedāvājumus un tad skatīsimies. Protams, ka laiks ir ļoti maz. Iesniegšanas termiņš uzņēmumiem ir 14. Maijs. Aleksandrs Straumi, Boža Pickis, Latvijas televīzija.